Jāplūko, kāds tad ir tas mūsu svētku datums, 6. novembris. Nu, lūk, maksimālās un minimālās gaisa temperatūras rekordi. 1967. Gadā Zvejniekciemā bija pat plus 14,3 grādus silts, bet zemākā gaisa temperatūra šajā datumā reģistrēta, protams, nevien citur kā Zosēnos, mīnus 16,6 grādi. Bet varbūt kādam no jums atmiņā palicis 2016. Gads? Nu, ar ko viņš bija labāks, ir citādāks par 18. Es tev tagad nepateikšu. 2016. Gadā Rīgā bija izveidojusies 25 centimetrus biezas sniegkārta. Tu šādi mirsi. 16. Tas bija pareizi. Jā, lūk, Gusta, lūdzu iegaumē. Šāda sainas bija redzamas 2016. Gadā. Kas zina, varbūt pēc gada pajautāšu tev vēlreiz. Iegaumē arī šodienas laikapstākļus. Jo šodien tā diena būs silta, bet arī diezgan mākoņaina, līdz ar to diena būs spēlēcīga. Gaisa temperatūra šobrīd Latvijā sasniedz plus 7, plus 9 grādus, un dienā gaisa iesils līdz plus 8, plus 11 grādiem. Vējš gan būs lēns līdz mērens un pūtīs no rietumu puses. Tikai dažviet iespējams pavisam sīks smidzinošas lietas. Rīgā šī diena aizritēs bez būtiskiem nokrišņiem, debesīs būs daudz mākoņu, un gaisa temperatūra sasniegs plus 9, plus 11 grādus, un prognozes liecina, ka būtiskus nokrišņus nesagaidīsim arī turpmākajās dienās. Vējš būs lēns, naktis kļūs nedaudz dzestrākas, bet dienu laikā gaisa temperatūra saglabāsies līdzīgi kā līdz šim plus 6, plus 11 grādi.